Es gribēju pastāstīt vienkāršu stāstiņu par to, kā radās Nomadals. Lūk, uz galda mums ir visa viņa produkcija, kas šobrīd ir pieejama. Tas ir Rītas Tienis, Mežsargs Tumšais, kas pieejams specializētajos veikalos, Mežsargs Gaišais, kas ir pieejams visos Alko Outlet un Rimi, un Boa Comic, ko es saprotu, tam nav nekāda nozīme, Boa Comics, kas atrodams arī specializētajos alas veikalos. Sāksim noteikti ar to, ka mums vajag kādu aliņā taisīt, kurš mums ir vēs, šis ir vēs. Sāksim uzreiz ar Mežsargu, lai nav sausa mute, mierīgi iešņāps. Nomadalus idejas autori, zīmolu turētāji, aldari ir divi cilvēki, tas ir Kalvis un Renārs. Un vien no viņiem man sanāca noķert aiz rokas un iztaujāt, kā tad radās Nomadals. Kalvis man arī izstāstīja visu savu stāstu, kā viņš nonāca līdz zāles brūvēšanai, un to stāstu es centīšos šodien nodot jums. Tātad, Kalvis pirmo reizi, alu, cik es sapratu, pagaršojas, ir pie savas radu saimes Līgo vakarā. Tajā vietā, kur stāv alas muca, parasti blakus stāv arī krūze, kur veči, kad ielai aliņu, viņš baigi traki saputo, viņi tas putas nolēja nost krūzē. Un tad viņi mazi piesgadīgi puikas ņēma to krūzi un arī tur tukšoja ārā un putiņas padzērās, kā daudzi tā teikt. Es arī atcels, ka man bērnībā deva putas padzērties no alas un likās ārpārts, kur tik briesmīgs un rūgas dzēriens, kā vispār tam kāds var, kā var garšot kaut kas tāds. Oh, burvīgi. Vēlāk ap 14 gadiem Kalvis atrada alus brūvēšanas grāmatu, kur bija pastāstīts, kā kas ir jādara, bet, nu, loģiski, toreiz 14 gadīgi puikām nebija ne naudas, ne līdzekļu, kā to sapni attīstīt, un tas atlikās. 2014. Gadā Kalvis devās kartupeļu taukā uz Latgali, bet tur nebija tikai ideja lasīt kartupeļus, bet bija ideja, ka viņu pamācīs, kā taisīt kanģu, jo bija, nu, tā sajūta, ka kaut kas ir jābrūvē, kaut kas ir jātais. Nu, tad pirmais skolotājs bija ar kanču saprāt. Bet tad viņš arī sapratu, ko viņš darīs ar sadzītu kanču, nu vakarā pie televizoru, nu kanču nedzēs. Tu tomēr jāatgriežās pie tās senās idejas, ka nu ir jābrūvē aliņš. 2015. Gada jūnijā tiek iegādāts komplekts, viņš iesala komplekts, lai mājas apstāktos varētu uzbrūvēt alu. Zin kā, ģāņos atnesīšu, nolikšu savu aliņu, viņš čompa, vec, tu esi īsti malac, šaujam iekšā. Bet saprat, ka nu, ļoti ierobežots ir tās komplekta sastāvdaļas, un ka neko īpaši tur tālu atkāpties no tās komplekta tu nevarēsi, un tās radošums tur nav, tāpēc saprat, ka nu, jāatcerās tajā lietai klāt daudz nopietnāk. Uzzinājis ar to, ka viņa kolēģis mājās niekojas ar alas brūvēšanu, devās pie viņu, nu, paskatīties, nu, kā tā lieta notiek. Pie viena tika klāt izstudēt arī alas grāmatu, kuri pastāstītu visu tehnoloģisko procesu, un tiek arī uztaisīt pirmā nopietnā alas vārīšanas sistēma. Tā sastāvēja no veca alas kega, apšūtas plasmas kastas, emails katla un gāzes degra. Arī tad vārījums tapa pēc rokasgrāmas receptes un garšo līdzīgi brengulītim. Savukārt visu turpmāko vārījumu recepts bija tikai ordināla recepts. Tomēr alas vārīšana pagalmā uz dzīvās liesas bija gāja ļoti gausi un tu slinkums arī tur ņēma baigi virsroku un nu, tie vārījumi tapa ļoti reti. Bet 2016. Gadā, redzot, cik strauji attīstās Latvijas amatāls nozara, tika iegādāts mūsdienīgi 40 litru alas vārīšanas sistēma. Tad alas tika darbināts nu jau katru nedēļu, lai varētu attīstīt savas iemaņas. Pirmais alas, ko no Nomadiem es tagad degustē, ir visplašāk pieejams un viņš šis stils tiek skaitīts par kaušu stilu. Man tas ir pirmo reizi mūžā, ka es daru kaušu alu, tāpēc man nav īsti ar ko salīdzināt. Bet ja ņem pēc garšas, es viņu liktu, ka viņš ir starp pilzenieku un lāgeri. Bet viņš ir bišķiņ ņiprāks, viņam ir tāds bišķiņ piesitiens, viņš nav tik salkans, viņš ir vairāk uz tādu kā sauso pusi, bišķiņ vairāk uz tā kā varētu gribētos teikt uz kviešinieku pusi. Viņš ir bišķiņ iprāks, viņš ir bišķiņ pavasarīgāks sals nekā būtu, teiksim, lāgerīts, kas varētu būt arī bišķiņ saldāks. Ar savu paštaisto sistēmu Kalvis jau vārījums pa 10, pa 20 litriem, kas ir dienas gada maz, bet vienkārši negribējās, ja kaut kas nesanāks, lai nav škrobe, izliet to visu podā. Papildus tika apgūta arī visu pieejamā ārzemju literatūra, kas ir par apiņiem, par raugiem, par brūvēšanas tehnikām un tā tālāk.
2017. gada vasarā Kalvis attiekās ar otru nomadu tēvu, Renāru Baltiņu, un izdomā, nu, Džeki, nu, jāsāk mums taisīt vaļā savas brūvis un jāsāk kaut kas darīt ir. Bet, nu, nekas īsti nenotiek līdz rudenim, kad abi divi atkal satiekās Lietuvas Alus festivālā un nolenkā patiešām mums ir jātaisa savu sāliņš, ko viņi nodēvē par nomadu alus. Lūk, man glāzē jau ir nākošais mūsu degustācijas biedrs, tas ir Rītis Stienis, vēliņš, kurš tapa pa godu skāpam grupai no Rīgas. Nu šis smaržo jau superīgi. Un garšo arī superīgi. Ļoti, ja es nemaldos, šī man liekas bija veidota kāpa. Ļoti vieglas saprotam un patīk tas rūgtums nav pārāk uzmācīgs. Un tiem, kam cilvēki, kas baidās no rūgta, šis ir tā piemērots. Viņš tāds mierīgs, viņš tāds vakar aliņš, ko tu var paņemt un izbaudīt, kurš tev pamodina visas tās garšas skarpiņas. Ļoti garšīgi. Bet turpinām stāstu tālāk. 2018. gadā tiek reģistrēts uzņēmums, un abi mūsu stāstu varoņi dodas uz buršu alus darītavu, čigānot un vārīt savu pirmo partiju. Iepriekšējā vakarā arī tiek pacelti vairāki kausi alus par pa pirmo partiju un par pirmo partiju. Un nākušā dienā vārīšana ir diezgan jautri. Viena no problēmām, ko jaunie aldari sastapās tīri tehnoloģis, ir, ka viņi nevarēja izpildīt dry hop. Tas nozīmē, ka viņi nevarēja veikt sauso apiņošanu. Tas ir apiņas parasti pievieno alus vārīšanas laikā, bet dry hop notiek tad, kad apiņas pievieno tieši rūkšanas tankos, tas piedod alum daudz spēcīgāku aromātu no apiņiem. Tāpēc pirmais vārījums viņam galīgi nesanās un garšoja pēc kaut kāda karameļūdens. Un bija jāsanāk toreiz viņiem šim te Boa Comic. Šobrīd tas ir šeit pareizā receptīte iekšā un viņš ir šobrīd galva. Pie tā mēs vēl tiksim klāt. Un toreiz buršu alus darītava pirmais iznāca Amerikas gaišais ales ar mozīgas apiņiem, kas nokļūt tā teikt plašākā tirgu. Viņš bija daudzos veikalos un bija pieejams kādu mirkli un pat iznāca vairākās versijās. Un toreiz atklāšana notika kafeīnzā Ļeņingrada 2018. Gada rudenī. Un lai arī viņi nevarēja dabūt to aromātiskumu un puse no tā aromāta bija pazudusi, tiem un tā alus mēs dzērām viņu no izlējuma veidā no kegiem, alus bija ļoti ok un ļoti garšīgs. Un mēs izdzērām diezgan daudz tajā vakarā un man patīk, ka tu tad tieši, es nezinu, kur tā starpība ir, bet no tādiem aliem tu no rīta var pamosties, tu jūties pilnīgi normāli kā cilvēks un tu var iet uz darbu un strādāt, nevis jūsties, kur es pazaudēju savu galvu vakardien. Pēc četriem vārīšanas mēģinājumiem tomēr tiek nolemts, kā alus darīt ir jāmaiņa, jo nevar uzvārīt to aliņu, kādu viņi gribēja. Un viņi dodās čigānot uz Hopalā, uz Jelgavu, kas bija viena no pirmajām alus darītām, kas laida iekšā mazos brūžus, tādus kā piemēram Nurme, Hipnos, Kontra, un arī igauņas un leišas. Tikai liela starpība, ka tur visi šie procesi vārīšana bija jādara pašiem. Un tev bija gan jāvāra āliņš, pēc tam jāpudeļo, jālīm etiķetes. Un tā kā abi divi mūsu stāsta varoņi, Klaus Renāru, nodarbojas tomēr ikdienā savu kaut kādu pamatdarbu, tad šis te skraidīšanu un izpildīja katru procesu uz Jelgavu, nu bija ļoti apgrūtinoši. Tāpēc alus darītava atkal tiks mainīt vēlāk. Šis ir burvīga ap, kurai bija jāiznāk jau cik daudz gadus iepriekš. Superīgs. Nav nevajag. Man varētu arī ieliet viņu nevis mazajā pudlītē, bet lielajā pudlītē. Tādā pudlītē. Nē. Tādā pudlītē. Pilnīgi mierīgi. Es nezinu, vai tas būtu slikti, ja mēs tos aliņus ieliktu bamslī. Nu, bamslis ar apu. Bamslis tas apzīmē plasmasa pet pudelis. Cik mēs drīkstam? Mēs drīkstam litrīgā ielikt. Nu jā, litrīgā apa. To es saprastu. Tas uzreiz paņem vakaram vienu pudeli. Tu sievai saka, nu, cik tālīns drīkst šovakar? Divus tu drīkst. Ok, tu paņem uzreiz divus. To es saprotu. Tā divus... Nē. Un visam tam pa vidu top vēl pavisam jauns aliņš, to, ko mēs iepriekš pat degustējam, kas ir mežsargs. Sākumā viņu bija ideja nosaukt par tautas alu, bet pēc marketinga speciālista ieteikumā
tika izstrādāts cits nosaukums, kuru mēs tagad redzam. Jā, tas ir mežsargs. Tagad jaunums iznācis ir arī mežsargam tumšais alus. Mežsargs tumšais. Tūlīt liesim glāzē un pagaršosim, kā tas garšo. Pats aliņš ir ļoti garšīgs. Manā skatījumā viegls, nav lipīgs, nav pārāk ķēpīgs, nešķebina. Viņš gan man ir bišķiņ, jo kamēr es filmēju, viņš ir bišķiņ sasils, viņš ir zaudējis to maģisko momentu, mēs kā tumšo alu dzert ir visforšāk ļoti vēsu. Šokolādīga rūktena pēcgarša, alus pats ir ļoti tumšs, glāzē viņš cauri neko neredzēs, bet alus ļoti garšīgs, ļoti saprotams. Vai būtu viens man no favorītiem, jo viņš nav pārāk salds, man nepatīk pārāk saldi tumši alu. Šobrīd viņi dodās dažādos virzienos. Pats Boa Comics un Rītis Tiens paliek nomados. Šis joprojām tiek likts vai ražots vai zem novadzīmo. Un šis jau iet, šeit var redzēt jaunās izmaiņas etiķetē, šeit viņš iet jau zem mežsargs zīmo un viņš vairs netiks pozicionēts kā nomadāls. Jo šis vairāk iet komerces virzienā kā labs, garšīgs alus. Šeit vairāk nomadu alus ies tomēr tajā nomadu fiškā, ka viņi ies un eksperimentēs un taisīs jauns aliņus ar jaunām garšām. Manā skatījumā ļoti saprotami, manā skatījumā ļoti pareizi, jo ir jābūt vienam stabilam aliņam, kurš visu laiku ir tikai uzlabojas un cilvēki pierod un iemīl. Un tajā pašā laikā mums ir kaut kādas eksperimenti un jaunas garšas, jaunas fīčas. Ja es tikko nejaucu, mēs esam pagaršojis visu četras aliņas, es esmu pastāstījis aptuveni kādā veidā sanāca divi cilvēki kopā un izdomāja brūvēt alu. Es ceru, ka jums bija interesanti. Man bija ļoti garšīgs šis piedzīvojums. Man bija ļoti garšīgs šis alustās. Es pavadīju labu laiku. Ceru, ka arī jūs. Un tiksimies jau pavisam drīz kādā citā video. Bet šobrīd saku atā un tiekamies nākošais.